Re, viss ēters ir te! Jau pavasarī nepilnus divus gadus vecā Ance, kura aug audžu ģimenē Alūksnes pusē, Polijā sāks cilmes šūnu terapiju. Tas iespējams pateicoties viņas audžu ģimenes neatlaidībai un daudzu ziedotāju atsaucībai. Ance nekad neies bērndārzā vai skolā. Viņa joprojām nespēja noturēt galvu, jo līdz 4 mēnešu vecumam regulāri sista un kratīta. Kamēr viņas pāri darītā izcieš cietumsodu, audžu ģimene mazulīti lolo un mēģina mazināt dramatiskās vardarbības sekas. Vairāk stāstāja Kīnce. Ance piedzima pilnīgi vesela, taču dzīves pirmajos mēnešos viņai pāri darīja pats tuvākais cilvēks – mamma. Vardarbības epizodes nav pat uzskaitītas, daudzie lūzumi un asins izplūdumi ir kā mēmi liecinieki. Pamanot arī laustu atslēgas kaulu un veicot tālāk pārējos rentgenus pārbaudot, atklājās arī dažādu vecumu. Lūzumi rociņās, kājās, ribās, atslēgas kaulos, galvas kausā. Nu, tas nozīmē, ka viņai ir bieži kaut kas lūzis un sasities, un to viņai visu ir pārcietusi mājas līdz 4 mēnešiem bez medicīniskas palīdzības. Par nodarīto Ances māte izcieš cietumsodu. Meitenīte nokļuva audžu ģimenē. Šeit visi Ivitas pašas un pieņemtie bērni ir Ances lielie brāļi un māsas. Tas ļoti īpašs gadījums ģimenē ir, es teiktu, kaut kas, kas ļoti, ļoti savieno visu ģimeni un savet kopā visus, jo visi vienmēr skraida, kur Ancīte, ko Ancīte dara, paņem no tevis Ancīti, tu noguris. Tā ļoti, ļoti. Viņa netur pati galvu, viņa nerunā, nestaigā, nedara neko, ko bērnam viņas vecumā vajadzētu darīt. Viņa ir tā kā tāds maz zīdainis. Tad, jā, viņa tikai par rokām dzīvojās vai gultiņā. Visu laiku kāda uzraudzībā ir. Visu šo laiku ģimene cīnījās pati, bet tad uzzināja par cilmes šūnu terapiju Polijā. Un vienkārši nebija nepieciešamo līdzekļu, vairāk nekā 8000 eiro. Ivita par Anci runāja publiski un ziedotāju atsaucība bija tik liela, ka saziedots 3 kārši. Lai gan ir skaidrs, ka visa šī nauda noderēs, jo meitenītei visu mūžu būs vajadzīgs atbalsts un terapija. Mieju klasē un man skolotāja nāk pretī un ievēs par tevi dzirdēju rakstu, lasīju, es gan piezvanīju, gan noziedoju naudiņu un visi tādi ļoti, ļoti aizkustināti un tiešām pat līdz asarām acīs un stāsta. Ances stāvoklī priekš mums būtu milzīgs iegūmums jau pat tik daudz, ja viņa spētu noturēt galvu, ja viņai pazustu epilepsijas un krampju lēkmes, jo līdz šim viņai bija tā, ka bija vairāk kā 20 reizes dienā varēja būt krampju lēkmes, un tās bija katru dienu, un krampjiem mēs nevarējām veikt arī pilnvērtīgu rehabilitāciju, masāžas, vingrošanas un nekādu slodzi viņai likt. Tas viss ļoti sasaistīja rokas. Ceru, ka izdosies panākt maksimālus uzlabojumus, nu, tik cik vien iespējams, jo man tiešām ir šausmīgi žēl, ka nu, veselam bērnam ir nodarīts tāds kaitējums, jo viņa ir pelnījusi to iespēju dzīvot un dabūt pilnvērtīgu dzīvi. Uzzinot, ka šonadēļ kādā ģimenē Liepājā nosists 2-gadīgs bērns, visa Ances audžu ģimene burtiski sastinga. Kārtējais mazulis, kurš nav izglābts. Tad, kad mēs arī ziņās izlasījām par Liepājas puisēnu, man liekas vienbalsīgi visi tajā rītā saskrēja apkārt. Mam, tu lasīji, tu dzirdēji, tu redzēji. Man liekas, mēs visiem vienā vārdā likās, cik Ancei pietrūka maz, lai viņa kļūtu par tādu pašu ziņu statistiku. Un tas liekas vēl dubultā dod visiem tādu spēku apziņu par to, ka Ances pēc mēs cīnīsimies vienalga. Nu, tik cik vajadzēs un vēl vairāk. Ivita uzskata, ka neviena bērna raudas nedrīkst atstāt bez ievērības. Un šo bērnu ciešanas ir arī uz to pieaugušo sirdsapziņas, kas dzirdēja, zināja, bet klusēja. Ja es nevaru visu sabiedrību mainīt, es domāju, es varu vismaz izdarīt tik daudz, kā šobrīd caur Ances piemēru skarbo. Vismaz tie bērni, kas aug manā ģimenē šobrīd, nu, viņi nepurinās un nesitīs savus bērnus, viņi redz, ko tas nodara. Aiki Inzingus Graudiņš, Latvijas televīzija.